Tā jau labi, bet to domāju, ka to taču būs ar tevi beigas. Tātad uzdevums bija uzstādīts atrast lētāko alu pagaršot, un vai viņš patiešām ir tāds sūds, vai tomēr maybe dzērams. Tātad sāksim cenu uzskaitījumu, tā lai jums apmēram jūs varat sekot līdzi. Tip top alus 49 centi. Valters stikla pudelē Rimčons 49 centi. Cēsu Light pirkts Alko bazē, jo es neatradu viņu parasti TV, kā laikam nav sezona. 50 centi. Grunberger laikam 52 centi. Ir redzams, ja? Tā optima līnija un vispār afigēts pinte. 54 centi. Tālāk ir Rubenis. Šeit, ka nevarēs redzēt, bet 54 centi pirkts tip-top veikalā līvu. Ā, mums pat divi līvu ir. Līvu senču, tur patās nokumats 55 centi. Holšteins, man tas kaut kāda 90. Gada klasika. Arī 55 centi. Tā, es viņš kaut kā mēģināšu sabīdīt bišķiņu kaut kā tā, lai mums te visiem pietiek vietiņas. Čau, Kristāp! Čau, Reini! Pasveicināšu Alisi. Optimas 2 maksā 50... Optimas 2 maksā 50... Da tiš to, nu tad mēs te esam pa dārgo nopirkuši. Pinti pa 54. Tā, tūlītējiem tālāk. Tātad Holšteins. Klasika 55 centi. Līča kungs mums 56. Garīs pats dārgākais alus, kas man likās, ka ir pats lētākais. Nu tāpēc, kā viņš izskatās un kur viņš stāv. Ui, priekā tī būs ļoti lielā priekā. Ā, man pat šis nesanāk. Pagaid, tad man tas sanāk, tas avot ir pats lētākais. Ok, tad avotu 57 centi. Kadrā neiet, paga mums jāsabīd, lai mums iet kadrā visi. Viss jādara pretēji, galīgi galva nestrādā, kad jādara spogulī. Tā, 55, 56. 57, cik mums ir? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Liks 11 arī, ko es tur marinēšu viņa aizkadrā. Tas ir pēdējais ar cenu pašu lielāko šī vakara cenu 0,59 centi. Tad mēs neesam pārsnieguši. Netur, nezinu. Ja mēs liekam pa eiro pirkt, vispār būtu jau Uber. Tas jau būtu super alus. Un jau paši saprot, ka eiro alus ir īpaši arī nav nekāda dārgais. Varētu teikt vēl lētais gals. Nu re, visi ielīdi kadrā. Ai. Nu, viena glāze mums ir. Kā jums šķiet? Kamēr mēs neesam sākuši.
kurš no visiem ir pats garšīgākais. Liekam stafkas. Es varētu pierakstīt. Es varētu vilkt ķeksīšu uz pudeles. Cik balsas mēs savācam. Kurš jums šķiet ir pats dzeramākais. Dažas no šiem es zinu. Es apmēram zinu, kā viņi garšo. Es nezinu, kā viņi garšo salīdzinājumā ar visu šo bandu. Līvu zilais. Līvu zilais? Nav tāda līva zilā. Varbūt līcis zilais. Tur nevar redzēt to nosaukumu. Mums ir līķis zilais. Kalnavota bija, man liekas, ok, mēs pa kalnavotu ievalkam viņam, kur mēs redz strīpiņus liksim šeit apakšā. Vienu svītiņu par kalnavotiem. Līcis. Tā. Līcim es te augšā vilkšu svītiņu, kurš viņam tam bācis kaut kāds ne tāds flamīts. Zilā krāsā uz zila noteikti labi redzēšu. Tad viens par līci, viens par kalnavotu. Cēs varētu būt ok. Cēsis arī viens svītriņu. Kurš vēl? Nu, 18 cilvēki skatās, jums jānobalso pa savu aliņu, pirms mēs sākam atvērt ar pirmo. Par tiptopu neviens nebalso, ka tiptops varētu būt garšīgs alus. Kas tur vispār virsū rakstīs, nekas nav rakstīs. Tiptop gaišais alus, 4,2%. Rubenis, Skyfrogger, saka Rubenis. Kur mums ir Rubenis? Par Rubeni. Viena balss par Rubeni. Kurš dod vairāk? Tā, vēl viens par cēsīm. Jūs patiešām domāju, ka cēsi light. Tas ir ūdens tīrākais. Nu, turpinam. Četri cilvēki pateica. Pārēj, lūdzu, pieslēdzoties pie tastatūras, uzrakstiet. Rekru mums ir pats dārgākais āliņš, 59 centi. Optima! Tom pie jau vienu pateica. Godstar, kalnavotu, ok, kalnavotu. Divis balsies. Par kraunu neviens nedos, tas ir dārgākais āliņš. Dārgākais, tātad labākais, ne? Nav tāds? Tip top vienreiz dzēri, īstenībā bija ok, bet... Ok, tad mēs sakam, tad, ka mēs tev pie tiptopa. Es viņu dzēru arī kaut kad ļoti, ļoti sen. Viņam vēl bija cits dizains. Vispār bija diezgan normāla apiņa daudzums pielikts. Bet kopš tā laika ļoti daudz alus aizticējis. Un visticamāk, ka viņš garšos pēc sūda. Man piemēram garšo užaus alus un mešpi. Nu, vecīt, nu, tu salīdzināji tagad eiro 30 aliņu ar 49 centiem. Nu, Andri, tev te pasaka, kurš ir pats garšīgākais, ja tu visas dzērs. Par kur tu balso? Kalnavotu. Pats Kalnavotu, man būs dabūjis visvairāk balsas. Trīs balsojumi pa Kalnavotu. Sorry, esmu gājis garām šiem brīnumiem. Nu, vecīt, tu varbūt esi palaidis garām veselu pasauli. Nu, kurš vēl saka, kurš alas garšīgs? Nu, 23 skatītājiem jums jānobalso. Pirms mēs atveram lētākos veikala aliņus, jums jānobalso, kurš jums šķiet ir pats garšīgākais. Man tas Holsten arī garšo, bet īstenībā pēc pirmā visi labi. Jā, ok, Holsten, liekam Holsten. 90. Gadu klasika, es esmu buņšs krājot, man bija Holsten buņšs visvairāk tā kā atceros, ka bija tāds. Reizmēr Liv Rubens. Jā, mēs, ka Rubenim arī visvairāk alkohols varētu būt. Viņš varētu būt visgaršīgākais, jo tāpat kā ar končām. Jo vairāk alkohola, jo viņš, man liekas, normālā garšo. Nu, tā ziņa, jāls ir sūds. Tā, kaugurnieks par kalnavotu. Veči, nu, paklau, kalnavota būs baigais labais dzēriens atrasts. Nu, es jau nesaku droši. Es saku, tā kā miniete nav jādod baigais optimālā... Atbilde pareizā, šī ir vairāk kā joks, kā prikols, kā spēle. Tad cēsa laita. Cēsa laita saņem vēl vienu. Tā nu. Cik tie mums esat? 3, 4, 5, 6, 7,
8, 9, 10, 11. Nu, 11 tik nobalsoja. Come on, mēs esam 22. Cēsu lait. Nu, nu, vēl balsojam, balsojam. Trīs cilvēki ir pieslēgušies mūsu tiešraidē. Jums jānobalso, kurš aliņš varētu būt visgaršīgākais. Alis mums ir izvēlēts no paša lētākā, kur varēja atrast, kas ir tip-tops, līdz pašam dārgākajam, kas ir Holland Crown par 59 centiem. Tā kā tie, kas ir pieslēgušies tikai tagad, nobalsojam, pirms mēs sākam vērt vaļā un brīnīties, kas triekšā ties pudlēs var būt par 50 centiem. Toms TV tu jau trīs reizes pateici, jau pa dažādiem aliņiem. Tavu balsu tiek skaitīt tikai vienu reizi. Tā, vēl mums ir cēsu, lai. Ok, ja jau viens tik jānavals, tad liek kalno, tad cēsu, lai mums vēl viena balsu. Bāc, visi tavs cēsnieki cer, mēs, kas būs pats sliktākais ālis un kalnovot. 5 neizšķiras gandrīz. Holsteins ir ok, price performance. Ok, mažik, tad tu saka, ka Holsteins ir dzērāmākais no šiem visiem. Atdod savu balsu par kaut kādu vienu no šiem. Tad man drīz tas alas jau būs tā sasils, ka viņš nebūs dzērams. Nu, price vispār nereāls, kaut kādi 55 centi. Ok, tad aiziet Holsteins, vismaz divi par Holsteinu. Nu, atturos. Ok. Es savu balsi atdošu. Es savu balsi, es nezinu. Bet es iedošu kraunam, tāpēc viņš nabadz, viņš nav dabūjis nevienu. Viena svītriņa. Cēsu laits izvērzās vadībā ar 6 balsīm. Nu, jūs baigi ticat tām cēsīm. Nu viņš ir augsts, viņš nav ledus augsts, bet nu, es viņu ņēmu no ledus skatu. Zin kā, jau kuru alu augstu dzerot var dabūt iekšā. Te ir, nevajag arī ledus augstu. Ledus, apas tu klāstīts sasistīšu. Nevajag arī ledus augstu, lai vispār kaut kādu garšu var just. Nu visi nobalso, nu visi nenobalso, palika cik mums te ir. 5, 6. 7, 8, 9, 10, 16, 17, nu labi, 5 cilvēki mums bremzē. Sāksim ar topiņu, sāksim. Tā kā es pienāc klāt, tu jānobalso, kurš alis varētu būt visgaršīgākais. Fiksi, kamēr mēs neesam sākuši. Kāpēc nabagais? Kur tieši nabagais? Par to, ka jānogaršo? Tas neliekas nekas briesmīgs. Šeit ir tikai 11 ali, kuriem alkohola saturs nepārsniedz pārsvarā 5 grādus. Tā kā mēs testējām 17 dubultās ipas, kur vidējais alkohols ir no 6 līdz 10. Tur bija grūti. Nu, tā ir vairāk izklaida. Neviena labā. Es neuprēšos, kā izņemot ar būt savas ģimenes. Tā kā neuztraucaties, man viss būs kārtībā. Vili Strunks, Līvs Sensis, aiziet, mums vēl jau kāds pienāku, nobalso. Viens par Līvs Senču. Austra balso par Līci. Dīvaini, bet jūs balsojat par diviem. Toči zin, ka man liekas sūdīgākajiem aliem, kas ir cēsu, lait un līcis. Jeb kā tautā viņa man liekas sauc, es redzēju, es mīms ar viņu kā līķis. Nu labi, nu. Pagaidīsim vēl 4 minūtes. 4 minūtes varbūt kāds vēl ienāks nobalsos. Tikmēr atsaiznāsimies ar garšīgu ūdeni. Vēl var balsot.
daram to ātri. Sastik dropēt, Godstar, tu nobalsoji, kurš alus tev varētu būt garšīgākais šķiet. Ceru, ka briesmīgā materiālā piemiktais čips liktenis. Jā, reku, mums ir buckets. Mēs varam, buckets neiet kadrā, viņš visu aizseks. Mēs viņu varam... Mēs viņu kā pieaicināsim kā viesi, tad, kad mums vairs nepatiks kaut kas ļoti. Kaut kas labs ir aizkadrā atstāst noskalā, kā saka, tas krabbieras nedrīkst. Tur jau tā liet, ja es kaut ko aizkadrā iedzēršu normāli, tā šis te viss izdos ārā pa logu. Aizkadrā mums ir garšīgs gāzēts ūdens, ar ko paskaloties. Jo, ja es iedzēršu aizkadrā normālu alu, tad tas viss būs, jā, tas viss būs par velti. Tāpēc arī sāksim mēs ar krapīgāko un iesim tā kā, nu, pēc cenas. Šoreiz viss patiešām ir dēļ cenas dēļ. Mārketings, tā teikt, vai lēts ir sūdīgs, vai alum jaunks vienmēr dārgi, lai šis garšot labi. Tas, protams, viss ir ļoti subjektīvs. Bet vakar vai kāds aizvakar dzēļi ļoti garšīgi. Es domāju, ka man vēl ir palīdz galva apmēram, ka jāgaršo labu malumu. Nu, tāpēc tiem visiem atslodzēja gan jau, ka kaut ko atradīsies. Tās mantas netrūkst. Paņems kādu kalēju ipu. Artūrs Bugons, cēzu laid! Nu, bādži cilvēki, jūs baigi ticat tam cēzu. Man bēl jūs sarūktināt. Darīts ir to sāst tikt dzert. Nu, labi. Vienu minūti paliko. Tev rīz darbu. O, nu visu paklau, darījies darbu. Sākam. Sākam ar topiņu. Tip top, gaišais alus. Piedodiet, ja bija baigi skaļi. Ražos Latvijā pēc SIA iepirkuma grupu pasūtījumu. Tas arī viss, kāda informācija mums ir par šo alu. Krāsa, nu vispār nekāda. Tik ļoti caurspīdīgi, ka nu tik. Vienu balsi saņēma. Nelika zamāk, lai jūs varat redzēt, bet nu... Krāsas viņam nav. Smaržas, ka rīs arī nav. Jāsaka, ka garšas viņam arī nav. Testē visu savus, tad mēs Andri šeit būsim jau beigti. Jā, tā kā es dzēru viņu pie kādiem diviem gadiem, lai ka viņam bija vairāk tie apiņi. Tagad viņi ir dožmuļījušies uz apiņiem. Laikam par 49 centiem. Neko vairāk nevar prasīt. Nu, kaut kāds tur rūgtums ir, bet neteiksim, ka tur viņš ir. Nu, ja tev atnāk melnstrādnieki tur pašīt uz dārzu un tev viņam jānesa poila, nu tad šis ir īstais. Varbūt ledus augsts, karstā vasarā dzert kā... Dzert, lai... Es nezinu, kāpēc lai tādu dzert. Lata gaišais pa 9.40. Mūsu pilsētā nav veikals lats. Es atkal skatos mikrofonu, domāju, ka tas ir video, kam es nezinu, kāpēc tādu. Čurūdens, nu, zinu, ka čurām vairāk garša nekā tam alum. Valters, nekad mūžā neesi dzēris, vienmēr interģējusi. Reku rakstīts, var redzēt, ražots Latvijā. Pasūtītājs Rimi, un man interesē, kurš tur beigās ražo šo visu krabbieru. Nav nobalsojis neviens. Tās tip-top akcijas bija pa 43, noteikti. Es sarakstīts kaut ko es nopirkt ar akcijas cenu, bet cena ir tā pamatcena. Es neņēmu akciju, jo akcijas laikā arī salīdzoši normāliem aliem, nu, tu. Valteram arī nav nesmarža nekā. Garšā vēl sūdīgāks par tip-top. Šeit vispār apiņus aizmirst pielikt. Garšo pēc. Nu, tā arī garšo, ka 49 centi. Bāc, nu, nevar tur sataustīt vispār kaut ko labu varētu pateikt pa viņu.
Lai viņš arī bišķiņ vēsts, viņš garšo. Nu, tik bezgaršīgi, lai es neesmu sen garšojis. Tev nāk vēmies, nav jau tik trāk. Fīgļa pilnīgākā. Viņam drīzāk viņu var jūs kaut kāda salduma garšu, nevis tur... Salduma garšu var jūs... Tur apiņi tur vispār nav stāvējuši klāt. Nu, visvairāk sabalsotais alus cēsu, lai pārkāpjam 50 centu robežu. Tā mums nekārtībiņa, nevar redzēt visu. Spainis in the studio, reka ir Spainis. Spainis laik ienāk kadrā, tad, kad vajag. Cēs smažo, kā jau ne pēc kā. Nu jāsaka, garšā viņš ir labāks, gan par to topiņu, gan par Valteru, bet ne īpaši tālu. Tur var jūs, ka kaut kur ir blakus stāvējas alas mučele, bet es ļoti atvainos, droši vien ļoti daudz atraugāšos, jo alas tomēr ļoti gāzēs. Es pat nezinu, ko ar tādu var darīt. Ja liet ārā, tu atkliku malu uz zāles, tur palikt melnais caurums. Ervin, kā ir šis tests versus double ipas? Nu, paklāt, double ipas bija tur nesalīdzi, nemaz nepiesaust. Tev vispār jautājums, vai mēs šo varam saukt par alu. Nu, it kā jau tā brutāla, nu tā, man teiksim, ka tā ir ņirgāšanās, bet, jā. Pie double IPA pēc sestās tev jau liekas, wow, man jāpaņem pauzīt, wow, jāpadzēra ūdens. Man liekas, ka šeit varētu, man liekas, arī to visu izdzert. Tālāk ir šis dīvainais alus. Grunberger. Ja es tagad nesamelošu, man liekas, ka viņš Rimī veiklos maksā šausmīgi dāri. Kaut kad 80 eiro, man liekas, ka pāri pat. Es nezinu, kas tas ir. Bet mums ir... Alus bāze, alkohola bāze, nu tas cenas ir normāli, tā kā teiksim citos veikalos, tikai es, ka pēc Rimčonā vienmēr viss cenas tā kā nenormāli uz augšu. Un šo alus, es, ka es nu pat redzēju Rimī pa kaut kādiem 80, bet viņš standartā maksā 52 centi. Ervin, kāds ir tavs mīļākais alus? Tāda, ko var nopirkt veiklā, tagad uz sitienu, tad notiek tas ir Gustavs, Mešpils Gustavs ir mums mīļākais alus. Šobrīd uz sitienu. Bet nu pat es dzēru kalēju alus C un C ipa, un arī tā, ka tas ir baigi labais. Rūktens Udbergers bija laikam. Kur ražots? Tin. Pārdevējs cēsu alus. Bet kur ražots? Man liekas, ka nav rakstīts, kur ražots. Tātad sastāvdaļas ieteicams, blā, pārdevējs Latvija. Viss. Nav rakstīts. Nu, tu Grimbergen te salīdzināji. Jā, viss okay, es sapratu. Zinu, ka attālinoties no LV par Moskavska, snabīts parādās dargājā plaukt galā. Nu, redz mažai pareizi, ka Gustavs jāliek glāzē. Grimberger blondi ņemiet, tas ar viens no maniem mīļākajiem maliem. Tā. Jā, nu, te ir angļu valodā uzrakstīts. Tā var būt, ka neraksta. Nav rakstīts. Nē, es jums nevaru atbildēt, kur ražots. Nav rakstīts, kur ražots.
Tātad 52 centi. Nu, tas nav teicis, ka latviešu. Vienkārši ir rakstīts importētājs un izsās valsts nav rakstīts, jo mēs, ka Eiropas Savienībā uzrakstīts, ražots Eiropas Savienībā un dziļi pie kājas, kur nav jāpasaka. Kurā valstī ir vislabākais alus? Šobrīd man liekas, ka Beļģijā, bet tas tošiņ knāks vasara mainīsies tie uzskati. Bet kamēr kas, es ļoti izbaudu visu, kas nāk no Beļģijas. Nav nekādas smažas tur. Labāks kā cēsu laid, bet ne tālu. Jā, šorēt teikt, kas tu rakstīts virsū, maiks? Patīk, ka visiem rakstīts, ka viņi ir prēmium lāgeri, nu, fuck, nu tāds, nu tāds, nekāds. Nu, ja dzert nav ko citu, tā kā vispār nakts un palikuši divi pēdējā aliņi, tad var. Bet neteik, ka tur kaut kāds baigi. Nu, protams, ka tur, kas tur var būt par 50 centiem? No šī mani bailes vairāk. Mums, ka šī ir kaut kāda briesmīgāka poila no visiem. Jo tas dizains vien ir. Ja tu nevar atļauties kaut ko uzrakstīt visu, tu raksti optim līniju uz alus. Eta prosta. Šeit vispār nekas nav rakstīts visu. Pāds, bet izcels uz valsts Latviju. Bože prasti nas. Tu mēs kauns vispār degunu bāstajā glāzē. Naša marka. Es nezinu, varbūt man šodien kaut kāda nav pareizā alus mēle paņēmusies, šodien varbūt rāboliņu mēle. Nav ne rūgtums, vispār nekā nav. Nu... Ja, okay, pašās beigās pavisam bišķiņ rūgtums ir noteikti garšīgāks par cēsu, par topu, par Walter. Tā kā tas ir topu veikali, jā? Flagmanis, tas ir Rimčons, tas neskaitās, un tā ir Maksima. Nu tad Maksimas pļurgi ir visnormālākās starp šiem. Reina, nezinu, tik precīzi, neinteresējās. Šie cilvēki, kas Facebookā un alas fórumos un visādā figņā raksta, kur ko alu taisa, ka tur taisa pulverelu un tur taisa to Liepājā un tur to izlaid, tas ir, zini, tur mazāk vai klausīties tajās muļķībās un dzert alu un baudīt. Rūbenis, bāc, man liekas, ka šim jābūt normālāk. Mēs pārkājām, mēs nepārkājām, arpēc, viņš ir vienā cenā. 54 un 54, nu... Premium quality, augstākā labuma. Izplatītais SIA CIDO grupa un ražots ir LA Lietuvā kaut kur. Jo Lietuva atrodas LA, loģiski. Nekādam tur kaut kādi aizrādījumi, ka es dzeru visu no vienas glāzes, šī purgai nepienākas īpaša glāze. Rubenis ar diviem balsojumiem. Pirms 10 gadiem dzeras 9% dilatrīgs optims silta un jūrā. Bet beigās, kā teikt, tagad neko tādu nespēt pēc tām ipām garšojot. Nu jā, labs alus mūsu sabojā. Un es mēs nevaru neteikt, ka vispār kaut ko jēga smaržot. Ne, nav vienkārši privička. O, nu pēc šiem krabbieriem tev uzreiz liekas, ir garš alum.
salkans gan šausmīgi, bet un arī krāsa ir tikpat sūdīga kā iepriekšējiem aliem. Bet šo jau var dzert, man liekas. Nu, bet ir vismaz garša. Viņam nebija kaut kāds šausmīgi daudz abaroti. Kur tas vispār ir norādījis? Tas buņģis nav baigi labi. O, johaļ, septiņ. Šis ir bliezējis. Kāvējis šis ir. Tā, nu mēs esam gan pusītē, mēs nevaram tik ātri steigties, pasties, mēs 20 minūtēs būšam izbliezuši cauri visam jau. Es varētu kaut kādu atzīmu, tad, nu jā, es nevaru tādu atzīst, ka vairs neesmu pagājušais viss krabbieris, okei. Bet kaut kā vajag atzīmēt, tad tu sāk aizmirsīši. Tātad tip to palus, mīnus viens varētu likt. Skat pēc septītnieku. Mažek, high five! Nesūdīgi atbalstījumos. Būs jātais otrais zāplis. Jau, bet nav slikta, zin kā, kad tu jau esi izdzēris, cik mums bija 11 aliņa, 11 izšauja, un tad jau tā kā jautrāk iet, un tad otrē aplīsiem. 5 zvaigznes! 5 zvaigznes! Ja tā, nu tā godīgi, tad šis ir normāli, šo man pat negribas liet ārāt, bet tas bija tāds sūds, un teiks, ar šis jau tā kā, ew, alus. Kāds ielēja alu piekdienā? Piec baļu sistēma? Nulis skaitās? Nulis taču skaitās, vai ne? Bija taču agrāk, nu, kad uztaisīja 10 balsts, taču bija nula, tā kā, kad neesi ieradies par uz klasi, vai tev nav galva līdzi skolā. Ja mēs varam likt tikai viens. Labi, tad liekam viens. Nuli. Var likt nuli. Kāds atbildēs man? Varam likt nuli. Jo tas alas nav pelnījis vienu jauku. Jo es vienu, ka tā rindiņa līdz šeit būs viens. Nu, tad nav godīgi, jo tas tip-tops ir laža. Es likšu nuli. Reku, mēs... Bāds marķieris negribēs rakstīt. Tehniskas dabas problēmas. Ja tehnikai varbūt daudz. Tā, aizgāju. Tātad 49 centi un nula. Nu, teiksim, ka tas ir punkti, jā. Nula. Tā, viņš neiedars kadrā. Nula punkti. Tā. Valters oriģinālais. Arī nula. Nav kur uzrakstīt. Kaut kur te pa vidiņu mēģinās ir nula punktu. Mēģināsim iebīt atpakaļ kadrā. Tātad nula, nula. Cēsu light. Nu labi, es jau ievakšu 0,5. Tā kā jūs te daudz nobalsojāt, nevar spļaut virsū. Šis bija tā kā varētu viņu kādu, nu varētu dzert, ja galīgi nekā nav, un tev baigi gribās. Tad varētu būt viens punkts. Optima līnija. Nē, nav nepienāks. Nu, paga, līvi es vēl nevaru, es nevaru dot, kamēr es neesmu pagājušos līvi, jo tagad es viņam teiktu, ka starp šiem krabbīriem viņam ir 5 balles, jo viņš pēc kaut kā garšo arī. Gandrīz alts! Jā! Es jau gribēju mīnus viens likt, bet 5 balles sistēmā nav mīnus viens. Vai, nepaspēju 5 balles sistēmā. Kāpēc ne, ja var, jā. Te jau Ozī čenāls mums jācitē. Ieliks apmienu ulto maksim kartonu. Bāc.
es, bet paga, līdzis arī ir, man liekas, Maksimu sāles, taču vai ne? Nu jā. Paga, sijā abras, ķekavs pasūtījums, un kas ir uz optims rakstīts, ir so... Tas pats, jā. Tā kā līdzis varbūt vēl tūlītās izrāsies līderos. Līdzis līvi, jā? Nu paga, bet līva taču neražo Latvijā, tā rakstīs līdzim virsū, ka ražots Latvijā. Tā runā, bet ražots Latvijā. Līva taču ir lietuviešu... Tauras. Viktors Pancuks pievienojas bariņām. Uhu! Up, up, up! Augstākās kvalitātes savas paklaujas, jūs nesat visi bišķiņ. Disclaimers, ja, tā kā info uz priekšu. Šis, šī tiešraide ir uzlikta age restriction, tātad šo tiešraidu nevar redzēt. Fotogrāfs apmēr... High five! Ne, high six. Šo tiešraidu nevar redzēt jaunieši, laikam līdz 18, līdz 21, es nezinu, cik ir YouTube'am tas tur. Tā kā atļauts lamāties. Tā kā kādam, kāds grib. Tas, tā pagas palaigam, tā, tas LV pakaļdarījums. Kas ir LV pakaļdarījums? Medeļas bunģis? Nē, medeļas bunģis nav, bet ir, nu, tas rakstīts visiem, ka ir pat augstākās kvalitātes spoila un, un, nu, tā kā, come on, get real, augstākās kvalitātes. Un Valters arī ražos Latvijā. Viņas nekā viss tās sūdīgākais sāles ražos Latvijā. Jā, es ilgi aizsies pie tev rūbeņu, pēc, ka man žēl liet ārā, tāpēc, ka zinu, ka priekš kaut kāds sūs būs jādzer. Bet skatītāji nav mazāk, nu, skatītāji tikai divreiz vairāk, tā kā man 10 gadi, nu, pēc, ka tu tur čīto savā Google'ē ierakstīs kaut kādu citu datumu, bet, nu, es tā kā atkāpos to, nu, I did my stuff, es uztaisīju visu no savas puses, lai tas būtu viss normāli. Kurš to būtu domājis, ka Rubens dzeram sāles? Šiem nav vienādi dzeri gadījumā, es no priekšā atvainoju. Lai mēs izlaižam vienu līvu, tā esam vajag Holsteinu, par kur nobalsoju. Kur man zīmīt pazuda? Divi cilvēki nobalsoju par... Holsteinu prēmijumu. Man kas šausmīgi iespiedusies atmiņā tā... Tas logotips, nu bāc, viņš tik nenormāli labs ir. Atceries, kā bunģis krājām bērnībām, un viss kapja augšu bija nokrāmēta ar alas bunģām. Hamburg, Germany! Ūdnes iesauj, pārdevējs, akcijas apie draudaris. Kalorijas mazāk nekā Coca-Cola. Tikai 38, vispār, vispār ir maz kalorijas, un reti kurš alas par raksta. Kalorijas virsū. Ir tak medaļas, ja? Paga, patīsim apakaļ. Ā, ir gan. Lager tipa, kaut kāda lauvas figņa un kvalitātes alas. Oh, Dievs, kas pa stūbumu. Kristaps Skutels tika atbalsti ar 20. Highest of fives, Kristap. Man tā kamera tik zeme, es nevaru, man... Highest of fives! Oh. High six! Oh. Triet sous! Nē! PewDiePie jau taisīja viski degustāciju video bez age restrictions un... Pat ēd viņam nenoņēma, tā kā stresa nav pamata. Nē, nu, tas vairāk, tā kā... Es nezinu, vai ir diezgan legit rādīt alkoholu, un ka to skatās nepareizā auditorija. Negribu, lai mani pārprot, kad es kaut ko cenšos iebīdīt kādam, vai stāstīt, ka tur lietot alkoholu foršas. Domāju, tāpēc age restricted ir cilvēki paši var domāt savu galvu. Man nav jātaisnojas pēc tam, ka te nāks kaut kādu dusmīgu vecāku un teiks, mans bērns sāk aludzēt, viņš redzēja to tavā video. K
krājām, man 95. gadā bija viena siena nokrāmēta ar buņģām. Nu jā, tas, ka maskēšu, tas jā. Jo, man bija riktīgi, man bija viss skapis. Nu, žāk, ka tad nebija foču, kas nav nofotografēts tāds stulums. Nē, es nefotografēju kā buņģu kolekcijas. Tagad liktos, liekam, crazy. Oh, man, tas būtu... Tas būtu interesanti atrast tos buņģus, kas tur bija. Es esmu, ka bija kof alas, ko es tā arī nekad neesmu redzējis. Bija lapiņa kulta. To es gan dabūju pagaršot tāds ir veikalo savu. Tad es atos bija Holsteins. Bet bija tas kofs, K-O-F-F, un bija daudz pēc tam veidu, bija sarkana buņģa, vēl kaut kāda. Bet es neatceros, kas varēja būt tās pārējās tur 100 buņģas. Nu, bāc, iedomājies tagad atrast un pačekot, kas ir tie pālējami ir bijuši, ko tu bērnībā krājusi sienas, un tagad to var pagāršot, un tas tā interesanti. Bet jā, god damn it, nebija fočeta. Es visu savu buņģu, koks ir savā laikā samainīt pret laser košanas seri. Paga, tu domā laser? Paga, kas tad bija laser? Mums bija turbo. Laser bija tā kožena, kas ražoja koženas. Ne, tā bija tā brands, kas tad bija lasers. Es pat nezinu, ka es pēdējo reizi zēju rālu. Saks tu biju. Laser, okei, okay, es nezinu. Tā, pa ko mēs ielējām? Mēs ielējām Holstein. Nesamēlošu, viņš vismaz pēc kaut kā garšo. Fu, garšo, smaržo. Ir garša. Bierbier, jā, bija bierbier. Bierbiers arī kaut kur vēl pa laikam es esmu redzējis, ka viņi tirgo. Bet nē, esmu paņēmis pagaršos, jo... Bail. Nu, viņš nav tik spēcīgs kā Rubens, bet, nu, tā cena, cik mums ir 55 centi. Why not? Viņš nebūtu vēl tik ļoti uzsils. Ir okei. Okay. Nav tā kā, oj, cik garšīgs alas, vai šeit nav rakstīts premium beer. Ir rakstīts premium beer. Nu, premium ir, tad mums jāsaprot, kas ir premium griesti un kas ir premium dilitanti. Biršeik, Dievs pasar kaut ko tādu dzert. Ir okei, okay, alas. Ir dzerams. Ļoti viegls un kā... Un ja... Cik mums šeit alkohols atturs? Četri kamas piec. Nu, mierīgi vasarā. Uz dāču, tā kā jāro, nezinu, tomātu vai puķis, nav 5, 4,5, var redzēt, spīd gaismu, 4,5. Uz dāču, kā vasarīgs aliņš, vai tad, kā vajag laistīt šašliku, ir okei, okay. Ir bišķiņ pavisam rūkni, kaut kādi vismaz garši. LT ir. Nesaprotu, kas LT ir. Lietuviešiem ir 5%, ja mums ir 4,5. Lūk, līdzis, par ko nobalsoju, man liekas, tikai divi cilvēki. Es man liekas jūtu, kā es esmu rokas nomazgājis ar ziepēm. Nevis vairāk tā, ka tur kaut kāda smarža nāktu ārā. Krāsa, protams, nekāda, absolūti. Tur, es ticu, mēs varam likt pilnu kausu, viņš tāpat nonāks spainī, bez lielas tur debats. Un forši, ka es ielēju, es nezinu, vai es tā labi redzu, es ielēju vispār nevienu, nu, burbulīšu nav. Nu, baigi dīvainis. Nu, ne jau tā kā baigi, bet tāds... Garšo pēc... Ar ūdeni atšķaidīta kvasa salda.
Nu, nevar teikt, ka pats šitīgākais alus, bet viņš ir tik nenormāli salkans. Un tāpēc, ka vispār nav nekāds rūgtums vai kaut kāda cita garša, liekas, tā kā kāds būtu kvasa pudeli izskalojis, ielējis šeit un pielis CO2 klāt. Reizējot no veikala redzējām bombas no musara izcāgrīs pilnu 2 litru pudeli optim līniju. Visu paņēma pudeli rokās, ielas etiķeti un iemeta... un iemeta pudeli atpakaļ musara. Alo! Šo vajag pičot aizsūtīt uz optims līnijas marketinga daļu. Pastāstīt, mums ir jauna ideja. We have a proposition for you. You cannot refuse. Nu, bet toču, es nezinu, kas tur nav riktīgi tam. Es jūtu, ka man bišķiņ sāk tingloties smadzenēs. Tas nozīmē, ka jāiet ar ūdens. Piedodu līķa kungs, bet... Es nezinu, kas tas ir, bet kaut kas tur nav. Tur vai nu ir šausmīgi daudz iesals piemučīs, bet viņš garšo pēc galvas sāpē. Oh. Es jau spaini varu nolikt pie durvīna, lai viņš nāk pakaļ. Tur nemaz nav tik daudz, tur pats nav kur lūpas apslacināt. Krāna ūdens labāks nekā šajā, apmēram. Man krāna ūdens nav garšīgs, tāpēc mēs dzeram pudeļu ūdeni. O, pagais nofēloju, mēs paņemām līdzi pirms līvu, oh my god, bet nu labi. Braucam tālāk. Nevar tak mudināt cilvēku... Nevar tak mudināt cilvēkus jau tā slikta situācija. Tā. Līvu. Jesus Christ. Es nevaru jums parādīt, bet viņš pieliec tā kā līdz pašai ūkai. Nebija žēl. Dzerot, nu, vispār tā, bišķiņ atkārtot tēmas, dzerot citas brūvējumas, vispār nekad neredz tik baltas putas. Es jums nevaru tā īsti to glāzu vairāk pagriezt, bet tās putas ir baltas kā papīrs. Pāris ar aliem ir tā, ka, nu, viņam tur, nu, nav, bet arī krāsa viņam nekāda, absolūti. Agrāk es mēs pa kaut kādiem šādiem aliem, kad es sāku rakstīt vispār pālu un ka kaut kas sākās tas hobijs. 2009. vai 11. sāku postēt internetā, tad vēl nebija tādu, zini, tur blogu čupas bija, bet nebija, neviens man nopietni nedarīja. Un tā kā es sāku rakstīt, es arī sāku visiem pašmāju aliem, ko vien varēja veiklā nopirkt. Trenējos gan nofotografēt, gan uzrakstīt, gan arī viss kāda standartiņā. Uzrakstīt tekstu, kaut kādu iztirzājumu. Tagad man liekas ārpēc kādas tūlumas nodarbojas. Kas rakstīja pa kaut kādiem līvu aliem. Bet nu, toreiz vajadzēja trenēt produktu fotografēšanas skillu. Un, protams, arī mācēties rakstīt un izkopt valodu. Normāls pirts aliņš. Kurs tam bija kaut 55 centu. Un alkohola daudzums viņam ir 5,2. Būtiņš varbūt bišķiņ vēsāks. Bet kas patīkam šim ir, atšķībā no tiem visiem, kad ielēja glāzē un bišķi paturēja, viņi visi momentāli atšālējās.
šim vēl patīk, ka bišķiņ kņūdina mēli, kas ir manā skatījumā ļoti svarīgi alam, lai viņš negaršo pēc atšālies ar žļurgas momentā, kad viņam es ielies glāzē un pēc 30 sekundēm tā jau nekas tu nav. Tak izskairojas trīm sākuma, ka šis vairāk kā prikals nav jāiesprings par alkoholu lietošanu. Tieši tā, šis ir prikals. Zinkums, kas ir, cik aprīns maksāja? Ka ne te, tas ok, bija no lētajiem. Yeah, par apinītu. Man arī likās, ka ir tas garais. Man liekas, ka garais. Un tad ir apinītis. Un viņi maksāja, man liekas, kaut kā 70-80 centi par to pinti. Tāpēc viņš šeit nav, ja mums ir līdz 59. Man likās, ka tas krep, tas kategorija būs daudz lielāka. Es zināju, ka ir Optima, es zināju, ka ir Tiptops, es zināju, ka ir Līcis, un man likās, ka tas tie divi arī ir tajā krep kategorijā, jo tie ir tie, pag miezītis vēl bija tāds, ko bet viņi liekas, divutrīgais pudlēs ir tas, kur tā ejošā bomba viņiem ir, viņi nav ejošā starp buņžām, jo es gribēju, kur tas tagad dvuļas nesīs, tad mēs vispār ārprāti sāksim kaut kādu. Miezītis, yes. Apinīts dzīvē kāpja uz augšu. Drīz būs vecerīgas krogos un bāros, tikai jāuzlīmē virs jau kāds kraft nosaukums, kā piemēram. Ja es domāju, tikai pareizs brandings. Visu var iesmērēt. Hopi Rīga, Rīga Hop vai... Jā, es domāju. Galvenais ir marketings un brandings, viss pārējais ir figņā. Kāpja zaugšu, tā kāpja zaugšu arī. Nav sliktākā žļurga tas līvu senču. Tik labs un pozitīvs trīvs, prieks, ka tev patīk. Jūs man pastāstīt, kas jums garšo? Kurš nu... Grūti vairs pateikt pašmāja aliem, jo... Nevar nekad zināt, kur ko ražo, bet nu, teiksim, tas, kas ir lokālais... Kas mums ir, teiksim... Nedrīkst teikt Malduguns. Jo, ja visi pateiks Malduguns, tad nebūs interesanti. LV Channel Bot, čau! Juris Radeic... Heino Kārkniņš abunēja. High five! Kas ir Karma Squad Attack 10 pietupienu vai dislike? Oh, Jesus Christ, cik jūs te daudz kaut kādu sūdu nesat. Man garšo... Karma Squad Attack, jums būs bans, man pat ir sārā, jūs nebeigsiet to huiņu nodarboties, ko jūs tur darat. Juris Radzējušs abunēja! Viedi, Maldguns, tikpat labi darīt tev, jā. Tā, kur man te kaut kāds... Martin, es tev iedošu, ja tu es tev iedošu, tu pats zini ko, un tad tu tur tiec galā ar tiem jefiņiem. Tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-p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 u. Es kā nākas te iepauzēt čatu ar jums, tāpēc kāds izdāk, ka tas baigi smieklīgi. Protams, vieglāk ir darīt sūdu, nekā pašam kaut ko veidot. Tas nenormāli smieklīgi, viņš tagad sēž visi un rēc, ārprāts tu redzēji, viņš vienkārši, man tik smieklīgi, ārprāts nevar izturēt šodien vispār, wow.
Oh my god, mēs bijām tik forši, mēs triegājām, mēs vienkārši... Mēs, tu pietupies, vai mēs tev vienkārši... Mēs tev dislike spiedīsim, jo tas dislike ir tik svarīgi. Tas varbūt jums svarīgi, man pilnīgi pie vienas vietas par jūsu dislikeiem. Tāpat šis video čik-čik, un būs izņemts, un tiks editots, visa hūņa tiks izgriezt ārā, un uzlīta smuku šķīvīši ar ķirsīti. Nu, redz cik labi. Martīs ķērās pie lietas, parādīja, kur vēži ziemo. Viedi maldumums, jā, ko es biju teikt, jā, ļoti garšīgi. Viedi es biju rakstījis jau ēdudzeru.lv lapā par visu viedu sortimentu, kas ir. Maldugons jau sen ārpās par maldugumu, mēs rakstījām tik sen jau. Maldugons jau bija ļoti garšīgs. Nūrme tagad, jā, vēl ir, kas mums tāds no garšīgajiem. No garšīgajiem vēl ir mešpils noteikti, kas nav garšojuši. Nu, kas mums bija no mešpils? God damn it. Mēs visu laiku jauca to vārdu, visu laiku sāsim pa vējoni. Viesulis. Viesulis, saulesēlis, rudulis un Gustavs tagad vēl. Indijāni neesmu vēl dabūjis. Man ar indijāni nav īpaši labas attiecības, neesmu ticis pie tālas. Un vēl ir tāds saldals. Vienreiz pagaršo likās drausmīgs sūds tas saldals. Piedodiet, kam garšo varbūt. Užau, Bauskā, viss savu, nu, arī viņi tādi, Livons 16, čau. Viņi arī viss ir tādi uz tā diezgan latviešu tā saldās tēmas. Man tagad, nu kā, pasaules, zin kā, tendences iet. Tagad bija ipas, tad bija dubultās ipas, tagad sāk jau patikt saurēli, kas ir skābie. Cenšos apbūt arī lambikus, gūzes un krīkus, bet tas katram kās savs. Brāļu Rediku, aldzē, brāļu Redlihu. Nē. Es zinu, ka bija Miķeļāls. Bet... Zini, Mažek, ja viņi atsūta tev pa pastu ar kasti, tad jā, bet brauktas tajā vietā man ir baigais lūnis, lai dabūtu vienu aliņu. Zini, kā tu man sarunāji indijāni, es tev sarunāšu to otru. Bet es tev vispār iedošu tas konteksts, tikai atgādi man, ja es aizmirsīšu. Miķeļāls nekas īpašs. Zini, bija pats sākumiņš kaut kad pagājuši gadu pavasarī, ka viņš ienāca autad bāzēs. Ar kaut kā cipara 85, man liekas, vai pat zemā. Viņš bija baigi labais, tāpēc, ka viņam bija tā latviskā alus garša, un viņš nebija salds. Tāpat kā tēra teika, ka viņš nav tas alus pārāk salds, un vairākas rūkums ir. Un tad to mit jau baigi iecienījies, tad ņēma baigi garšoja. Bet pēc tam, kā kaut nāk jauns vārījums, nu, tur kaut kas receptē nav salicies kā vajag, un nebija vairs tik garšīgs. Un tagad viņa kaut cenu uzplies augšā, viņš mums tagad parādījies arī Rimī. Tur eiro pāri vairāk, tā, Nu, labs, svot, alvāra, katreiz, tas ir tehnoloģisks process, vai ne? Dažreiz sanāk un dažreiz nesanāk, un kaut kāda laža var noiet tajā tehnoloģiskā procesa, tad, principā, tā ir ķīmija, tad kaut kas noiet greizi, nu, kaut kas var noiet greizi, tāpēc bieži vien arī alus, es nezinu, vai tā ir, bet es kaut kā es pamanīju to sakti, kad alus veikalā ir uz akciju, un tu viņu nopēc, viņš vienmēr garšo sūdīgāk nekā tad, ka viņš ir bez akcijas. Tērvete, jā, nekāda vaina man bija tā, ka es biju pasākumā, es tērvete vispār kā tādu sugu īpaši nedzeru, jo man šķiet tas ir over, latviešiem ir tāda tendence varbūt tās, ka viņi pārvērtē tās lietas kaut kādā veidā, ka tērvete tur super baus, ka užau visu, vairāk nevienu alu nedzeram. Tāpēc es vairāk eksperimentēju, vairāk garšoju kaut ko jaunu un nepieturos pie veciem kanoniem. Es agrāk arī dzēru tur tikai bauskas vai piebaugas vai ne. Tad sākās notik revolūcija neliela un sāku varēja iespēju parādījās pirkt kaut ko jaunu. Un tad es atkāpos, bet es nesen biju tusiņā pirms gada. Un paprasīja man ielai un es viesmījos, visu laiku nes, un es neredzu, ko viņš ielaist, tikai viņš un atnes vēsu glāzi ar garšīgu alu.
Vēsa glāze, garšīga alu. Glāze ar vēsu, garšīga alu. Dzeram, ka baigi labais alus. Un pēc tam pamanīju tikai, ka tas bija tērvets. Jā, tad viņš man ļoti garšo īpaši, viņi tur pirts vēl kaut kas. Bet tas, tā cena, es nezinu. Ja man piedāva, kas man jādzer, vai jādzer Gustavs vai tērvets, es laikam ņemšu tomēr Gustavu tik. Tas ir, viss tas ir ļoti neobjektīvi, tas ir katram pēc savā gaumas izjūtas, pēc garšas. Nu, tas es nezinu par to akcijotas psiholoģis, man tas vairākas reizes pierādījies. Droši vien, bet nu es saku psiholoģis moments, ka nopēju, kamēr ieberu uz nitrs, tā kā tu dzeri vienkārši, o, ir baigi forši rūkts alas, nākšais paņem, nu galīgi vispār vairs nav rūktums. Dainis raksta, ka no aliem, manuprāt, pretīkākais ir brūvera baltāls, kurš nav no lētā gala, bet tik negaršīgi, ka nāc tādā agrāk brūvera baltāls bija vesomiem mīļākajiem alo, jo tas ir ļoti atsvaidzinoši kviesīs tādā puslitra vai pusotra litra pudlēto šūpuļu korķītu. Agrāk nenormāli garšoja. Tagad neesmu dzējis ļoti ilgi, bet nu jāpagaida bišķiņ ir pavasaris, tad bombijas atkal kviešas un tad varēs kviesīts močīt visos veidos, jo viņiem gan ir garšas vēl tur ārpēc. Par to būs stories, tik daudz viss kaut kas būs pieejams. Sagaidiet, būs YouTube video pār kalajālu, viņiem būs kviešu alas ar cidoniem, kas man liekas vajag, what? Būs labs. Tā, užos man patika. Bet grādīgos vairs nelietoju, malacis, Felix. Good for you! Kā tev jaunais ārpus? Vēl neesi dabūjis. Vēl neesi dabūjis. Man tikai likās, ka šausmīgs špikots dizains no pumpura darītājus. Tā kā viens pret viens. Nu, tas tās pumpiņš fonā, tās bokeja efektiņš un tas logotips. Bet es tikšu pie viņa. Kaut kādu, man, zin kā, es pat tam rakstu, es pat tam stāstu, un es parasti gaidu, nu, ka to jau dara ilgi. Es, protams, varbūt esmu tā kā ļoti, kā to sauc, izklausos iedomīgs un lecīgs, bet es rakstu tā kā es domāju. Un man šķiet, ka mazās alas darīt tavs, ja tu nesasniedz tos mēdijus, kuri var pat tev pastāstīt, var tev parādīt, nu, pats vainīgs. Es pakaļ neskiešu, es to esmu darījis vairākām alas darīt tavām. Divas no trijām apmēram ir sapratuši, kas jādara ir, bet man nav iekšā, man ir ko darīt, nekā meklēt un stāstīt. Check your WhatsApp. Piedod, es pie atslēdzu skaņu, lai mums te netraucē neviens. Nice. Kas aliem ir svarīgākais? Kādā ziņā, kas aliem ir svarīgākais? Aliem svarīgākais, lai viņu pirkt un dzert? Vai tu domā, kas garš niansē ir svarīgākais alu? Svarīgais, lai no rīta nav jāatceras, ka vakar bija alus. Tas ir tā kā in the perfect world. Nu, tā kā sapņu pasaulē lietot alkoholu un nejust seks par to. Man vismaz gan labi garšo Leffe Royale līdzīgs. Leffe Royale ir vairāk veidi, jā. Ir kaskādes ipa, hablon hopa, kaut kādi 4-5 veidi Royalam ir. Jē, tie vienmēr labi. Sadabūs tev. Domā? Pagamā taču bija kaut kur. Man ir savējais rausekli. Ja tu domāji pa alu, tad okei, okay, tad mierīgi. Es nevaru saprast. Es brīžiem bremzēju, jo, kad lasu komentārus, es... Tas nav lētākais. Opti līnija tip-top ir lētāki. Tā, ka, pa kuru, ko mēs palaidām garām. Kaut ko es palaidu garām. Bet tikās, maucam tālāk, mēs mēs apstājāmies. Pie kā mēs apstājāmies? Mēs mēs apstājāmies pie tā... Es paliku pēdējā divu. Mēs apstājāmies pie līvu senču. Augstākās kvalitātes alas. Like un dislike ir vienā, what the fuck, ko tā? Tāpēc, ka Kristēm mums ienāca kaut kādi troublemakeri un pateica, lai man jātais pietupien, citādi viņi saspiedīs dislikes un es viņus pasūtīju dirst, un tāpēc viņi apvainojas un saspied dislikes.
Bet tā kā tā ir tiešai, tad pilnīgi pie dirzas, ko viņi tur spaida un ko viņi tur nespaida. Es gan neredu. Jā, viņi tieši tādi. Pēc tam, ka būs, es nezinu, vai es to atstāšu tajā, kā to sauc. Atstāšu pēc tam, ka editošu ārā. Bet, nu jā, bija tāds moments šeit. Vienkārši ienāca cilvēks spamo kaut kādu figņu un saka, ka tev kaut kas jādara citam. Tas, es pamanīju to, ka to vēl, tas vēl nav redzams. Iepriekšējā tiešraidē nāca iekšā cilvēki un teica apmēram, ja tu labi uzvedīsies, dabūsi tur laiku un abu. Un es pateicu, nu, tu vari iet dirst uzreiz, tāpēc, ka kas tas tās ir tagad, jūs man te tagad kaut ko, cipā, šantažēsiet ar saviem dislaikiem, laikiem un abonamentiem. Nu, what the fuck? Sapisušie cilvēki pišķiņā ir kaut kādu savu minimālo poweru par kaut kādu fucking virtuālo vidi. Tāds cilvēks liek banot un ārā un atspārdīt uz ielas. Nu, es neaicinu atspārdīt uz ielas cilvēks nopietni, saprot, tas... Allegoriski runājot. Es nezinu, kas ir allegorija. Jā, tur bija. Tak, Mārtiņ, bija atsies, ka stream sākums bija. Tur kaut kādi sviesti cilvēki rakstīja. Pastīsimies, cik mums saspiest dislaikts. Man saka interesē, jūs jau tā sakat. O, 7. Nē, normāli 7 par 14. Smedēt tādu vienu visu labākajiem jauniem streameriem. Nu, paldies, es nezinu, es streamers esmu. Es streamoju diezgan reti, vairāk cenšos veidot to saturu, kas ir tajos videos starp tiešais ārprāts, ekspedīcijas, kaut kādi tur alas apskat. Un tā tālāk. Nē, es ne tikai streamoju. Streams ir kaut kas jauns. Tāpēc, ka mēs dēļ tās spēles, kas vēl nav ielikta tagad, ko mēs spēlējām tiešai dēļ escape roomu. Mums vajadzēja upgradeot to kameru, man vajadzēja upgradeot kameru, un tāpēc, ka tagad ir laba kamera, var redzēt taisīt pilnu ekrānu, kur iepriekš bija tāds mazs ekrāniņš tikai stūrīti, un mēs raidojam latviešu vlogers, jo cits iespējas interactions ar skatītājiem nebija pieejams. Nē, ginti, viss okei, okay. Tas čiki, es tik saku, ka varbūt, ja kāds nezinu, kāds domā, ka es tikai tā aizstrīms, ne, stream tas ir kaut kas, ko es daru ļoti reti. Pēdējā laikā gan vairāk. Jo kā jau es stāstīju vai nestāstīju par to, kad jau vairākas reizes to es stāstīju, bet atkārtošos vēlreiz, kāds noteikti nezinu, kā YouTube mainīja politiku savu, un neskapēc viņi izdomāja iedot pa dirsa zābaku visiem tiem, kas jaunie satura veidotāji, atņemot viņiem dažas features, taisot video, kas ir precīzi, jūs gribu zināt, tas ir tad, kad tu skaties video un augšā parādās tā kā info kartiņa. Ja teiksim, es stāstu par kaut kādu vecu baznīcu un mēs tur bijām, tas var fiks ielikt saiti uz to video, par ko es runāju. Un otra opcija, kad beidzās video, 20 sekundes pirms beigām, es varu ielikt saites uz citiem maniem video. Un vēl kaut kāds cits feature, viņi ņem nost līdz ar 20. oktobru, kas ir pēc 18 dienām, ja tev nav savākti 1000 abonementi. Es šaubos, ka es to savākšu 500, tas ir tā kā nereāli, jo es gadu laikā esmu savācis 500 līdz šodienai, ja? Ceļšas 500 subiem, jā, nu mēs jau esam pāri, mēs jau esam 505 šodien, tā kā tas vismaz ir čiki. Bet, jā, neiespējamā misija savākt 500 cilvēks. Gan vai ne, ver vaļā maciņu un ej nopērts, un pēc tam dabū un pamuti no YouTube, ka tu esi kaut ko nopircis. Tam mēs apstājāmies, pa jābeidz pļāpāt ir. Mēs apstājāmies pie Leaves Ange. Normāls sals, bet tur patās pie nekā. Kalnavot, kas saņēma 5 balsis. Speciāli izcēla savu vintage attaisāmo.
Spēle bija laba, ceļš uz 500 sabiem jau tuvu mērķim, jā, mīnus 500. Jūs tad labas prikolas bliežat. Jā, YouTube politika iebrauks auzās tas, ka tu... Viņi tu dabūs pa muti, ja tu taisīsi mākslīgos skatījumus vai subus, jo, nu, tāpēc, ka viņam jāmaksā, nu, ja tu monetizot. Ā, nu, viņi arī ņem monetization nost līdz 1000. Man gan viņš nav, man tas nav aktuāli, bet fakts vispār, ka tu dabūs pa muti, ja tu nopirksi, un tajā pašā laikā viņi nogriež to visu nost, gan izvainē, ka tev būtu jānopēr. Tas tā kā Latvijas valdība. Viņi nevis uztais opciju, ka tu esi mazs uzņēmums, lai tu izdzīvot, tu uzlikt mazs nodokļus un pretēji ceļ nodokļus, lai tu gribētu maksāt aplos. Nu, tāds kaut kas stulums. Nesaprotam fiška. Nav tāda auditorija latviešu YouTube, kam interesē tāda veida saturs. Man tas nepatīk. Nu, ir jau 55, Es nezinu, ko pateikt par to. Tad par to ir tik daudz runājuši un teikuši, ka vainīgs latviešu YouTube, vainīga ir sabiedrība, vainīga ir tas, ka nav satura pareizā. Man šķiet, es nezinu, bet man šķiet, ka līdz noteiktam subscriber daudzumam, abonamentiem vai līdz kaut kādam tur kaut kādam mistiskam algoritmam, es vienkārši esmu neredzams. Vispār vienalga kaut kādai, pat Latvijai. Jo, ko saka citi cilvēki, kas skatās no ārzemēm, saka, ka pat ierakstot man vārdu uzvārdu, YouTube vienkārši nerāda. Tāpēc es uzskatu, ka tu tiesas kaut kādam momentam, un tad tu kļūsti redzams. Es nezinu, kā tu izskaidrot. Tu vienkārši tu sāks izlikt kaut kur vairāk. Jo pēc statistikas ir tā, ka visu man satura vairāk skatās ārpusē, jo es veidoju tos video par ceļojumiem, par kādiem braucieniem. Es to visu lieku ļoti daudz lapās ārpusē, vismaz kādās 30. Tad tie skatījumi sasniedz kaut kāds 300-400, ja, pirmajā nedēļā. Un kaut kā 30-50% skatījumi nāk arī no featured, ja, tātad ieteicamiem. Tā, kad tev beidz video vai parāds labajā pusē, nu, tā nākas vairāk. Man liekas, kamēr tev nav noteikts tas tur, tu nerādies šeit. Jo, piemēram, kad es beidz, nu, man beidz mans video, man kaut kas pilnīgs krep tur rādās. Kaut kā Laura Lācis, kas kaut kāda meitenē, YouTuber, un tie visi tie mazie YouTuberi ar to dīvaino saturu. Tāpēc domāju, ka tu sasniedz kaut kā, un tad aiziet. Un to arī Hehe, kas zina, kas ir Hehe, jā, viņš teica, ka viņiem bija otrs. Kā nav viņa taisa, viņa teica, ka vispār bija šausmīgi grūti. Kamēr viņa nesavās, viņa teica, ka viņa nesavās 1000, vispār bija grūti izsisties ārpusē no tā. Kamēr, kad tu aiziet pēc 1000, tad viņš aiziet kā snowballs un aiziet vienkāršāk. Tāpēc es domāju, ka tur ir kaut kāds prikols arī saistībā ar pašu YouTube algoritmu, kā viņš izvērtē. Tas pats, kas Facebookā, tu var ierakstīt, ko tu gribi Facebookā un varbūt neviens neredzēs. Arī tev tur fucking ir 100 draugi, neviens to, ko tu ierakstīs, arī kaut kāds tur algoritms. Tā, paliet garām jūsu komentārus. No malas likās, ka spaina aizvēl kāds cits. Labs attaisāmais, atsauc bērnīs atmiņas. Jep, by the way, tu man neatsūtīji kā lai info, tikai atgādinos. Yes, es tev atsūtīšu, tāpēc, ka es biju projām, un tad es montēju vēl vienu alts video, un tad es tev rīt aizsūtīšu. Ervīn, neizrunājies, dzer nākamo vērtē. O, Miks Silcērs, čau vecīt. Atšālēsies alas glāzē. Tāda kalēja alas. Ejo, bet šim alam ir smarža. Ļoti, ļoti salda, bet ir. Ir arī garša. Nu. Un nafigam tu viņš tik lēts. Nu, varbūt bišķiņ vairāk uz to saldo pusi.
Bet tik un tā ir garša, ir daudz garša salīdzinot šo krabbieru rindu. Dai pa tēm, please. Alts, yes. Laulāts, yes. Tā video par ceram ir mega kvalitatīvi. Brīnos, ka šobrīd tik maz skatās abonētā. Tas gadās dzīvē. Shit happens. Kā sviežs, Buff Riders sviežs soti labi. Dzeram sūdīgāko. Nē, nu neteiksim sūdīgāko. Mēs dzeram lētāko alu veikalā līdz, nu, cik nu var teikt dārgākajam. 59 centi. Sākam ar 49. Mēs jau esam tikuši līdz 57 centiem. Pēdējais palko 59 centi. Iesals lietuviešu, iedod man patestēt, ko tu iedod patestēt savu ekrānu, tā, iesals, kas taču nezinu, necīgi, ko tu man prasi, iesals valsts Lietuva, izplatītājs Sijā Daba VS, Kalnavot, es pat to alu nekur nevienā citā veiklā neesmu redzējis tādu. Sauc jau iesals, yes, of course. Tāpēc arī deva punkts iedzīgākais. Ā, viņš kaut kur citu arī nopērkams. Es vienkārši tādu nekur neesmu redzējis. Nu jā, vešīgs. Šo es negribu lai tārā. Es nezinu, ko šo... Jā, iesaldē, varbūt cepeti alu taisīt. Ko es darīšu ar 5 litriem alus. Latā. Ok, jā, mums pilsētā nav lata. Nē, nav. Nu, tas ir kaut kāds, tad viens no tiem uzņēmumiem ir došu vien arī Daba S, Sijā Daba VS. Nosaukums arī nepatēm. Nu, mums paliko pēdējais, bet pagaidiet, es piebeigšu savu. Es izgribēju tik daudz ielēm. Pakarini dārzā kokos, izkārsi gliemežu saraliņu. Martin, es to nesaprotu. Pakarini dārzā zķersi. Einārs Broks abonēja! High five, Einār! Pšš! 5 litra minīšas pildu un pārdod laikam, tad arī no LT. Baby! A, kurš minīts? Kāds nosaukums? Ā, sapratu, beidot, pakrīt dārzā kokos izciersi gliemežas raliņu. Ko, gliemežiem garšu aliņš, ja? O, nezināju. Man nav gliemežas dārzā, man paveicies. Ja šim piebumu bija klāt normāli, vēl kāds savu apiņu būtu ļoti labs dzeramais. Noteikti tajā price range'ā būtu. Ko es nezinu, ka pieliekot apiņas būs labāks? Viņš šausmīgs salds ir. Mēs jau grīz varam likt, man tikai viens palicis, bet mēs noteikti varam sabāst punktus pārējiem, kam pietrūka. Šim bija viens, šim bija nula, ja? Šim bija vēl nenoteikts. Nu, Holšteinam mēs varam likt mierīgi. Bāc, nu tur divi būs pietiekami Holšteinam. Līv, senš, tur mēram tajā pašā rajonā, ka... Nav vietas, kuras ir pāri visām medaļām jārakst. Tievs pasaļ tur. Līdz... Not a fan, nē, nu es nezinu, tas tā kā... Kaut kāds kvass varbūt. Viens punkts ir redzams. Kā tev nav gliemežu? Nav. Man ir tarakāni. Es varu piedāt kādam ļoti daudz tarakāns. Tu tā kā... Bet mēs šajā kategorijā dodam 5 balles, vai ne? Tad šim mēs dosim 5 balles. Šajā kategorijā viņš saņem 5 balles. Un tad rubenim, man liekas, man jāliek ir 4. Kaut gan, jā, viņš varētu būt starp 4 un 5. Jo viņam tas alkohola saturs ir tik milzīgs, ka...
Es nevaru īsti saprast, kas man bombija vairāk tā garš. Jo ir medaļas Rubenim. Nu jā, mēs jau ilsījām. Tur ir lauva virsū, tas ir viss uzreiz legit stuff. Varēja vēl Rīgas atslēgas uzlikt un gatavs. Gatavs aliņš. Undercover gliemežu uz lauva lauva pa dārzu ņemās, smieklīgi. Dzer alu līcis un būs no rīta kā slīcis. Nē, dzer alu no līcis un būs no rīta kā līķis. Lion King. Kā tur bija tā dziesma? Neatsvars, bet tur bija tas, ka viņš to Simba tur pacēla. Mēs tā varētu darīt. Jesus Lee, Ruben vēl ražo. Atceros no plasmas pudelēm pirms 15 gadiem. Hakuna Matata. Bet in the jungle, the mighty jungle. Bet vai tu nebija tā, ka Rubenis vispār pa sevīm bija kaut kāds atsvišķāvs, ko neražoja Līvu? Līva taču ienāca baigi, nu, salīdzinoši nesen ap 2007. Gadu. Rubens, vai tu nebija kaut kādam citam, vai viņš pats pa sevi nebija? Vai tu... Nebija tā, ka... Ko es liekas, ka Rubens nebija Līvu? Toču tikai teikt, ka pirms 15 gadiem jau bija Līva alus? 2003. Nu, es tik tādu neatceros. Jo es atceros, ka Līva alus iznāca tepat nav, viņiem tas vecais dizains bija kaut kas tam līdzīgs. Tikai bunža bija nevis balta, bet kaut kad bēšīga man šķiet. Nu, okei, okay, skaisti, bija tās Rubens. Es jau atceros, ka bija Rubeņa alus, bet man likās, ka viņš citam ražotājiem piedara. Pag, Valerij, mums jau palika Holland Crown atkal jau premium. Holland Crown premium Royal Brewing Heritage un kāds tik tas stūmums nav sarakstīts virsū. Un virsū viss ir ķīniešu valodā, tad kaut kur no Ķīnas nāca. A, nē, rašots Austrijā? Ražots Austrijā, bet eksportam paredzēts laikam uz Ķīnu, jo viss ir vai uz Japānu, neatpazīstu tos hieroglifus. Bet nekas vispār nav rakstīts virsū. Ražots Austrijā un neieberzies. Ne uzņēmums, ne kaut kāda adrese, nekas. Ā, ne kaut kāda adrese ir, bet tikai vienā valodā. Krūn... Ā, nē, reka, ir kaut kāds. Krūnbrau.nl Krūnbrau. Tas, laikam, ir Crown Brew domāts. Nu, tūkojumā. Tad, kurš valsts... Tā, acetona esmēģinājies. What? Kāds sakars alum ar acetona, paskaidro man. Nē, Līvu alus piederēja Rubenis, kur ražoja Liepājā. Ok, grādi adrese. Grādi adrese. Tāpēc, ka nav adrese, ok, es nebraucu līdzi. Es dzēris Līvu, cēs un īpaši man garšoju. Nebrīnos vecīt. Tev vismaz palika Holandas kroni. Oh, cik skaļi. Atkal putas balts kā papīrs. Ā, grāzi var jau par adresi. For sure. Tu mums katram varētu likt vienalga kāds grāds. Viņš cilvēks, kas pērk šo alu, viņš... Viņam ir vienalga kāda grāda. Galvenais, ka bombi. Ir labāk. Ir daudz labāk par to visu purgu. Cēna, laikam, bija lielākā, jā? 59. Ok.
noteikti labāks gāzējums nekā citiem. Bet arī ar to rūgtumu tā. Ar dievu uz pusēm. Bet nav riebīgs. Es viņu liku kategorijā ar Grumberger. Ja nekā cita nav, bet viņš ir garšā labāks. Pēcgarš noteikti ir. Pēcgarš noteikti ir daudz patīkamāk. Vismaz pēcgarš ir tā kā alum, nevis kaut kādām samazgām. Tad no šiem visiem viņam varētu likt trīnieku. Nu tad aiziet priekā, bum! Tā, nu mums izsadalīs visiem porcijas, jā? Sadalīsim pēc... Es nolīdzu metīšu ārā uzreiz, jā? Es viņus vienkārši aizvākšu. Nulle. Nulle. Labi, viņš 0,5. Vieninieciņš. Nulle. Tā, divi punkti. Redzēt. Un tagad uz visa fona izvēlētas ko kvalitīvu no ledskapu un aidā vīkanā. Pirms 20 gadiem ar savu draugu dzēru vēlnālu. Neatsit, cik prasēm bija nakšā dienā, domāju, ka man būtu galas klāt. Nu, ja tu dzēri vēlnālu, ja tas bija ļoti sen, tad tas bija 12 grādi, bet tas jau bija ārpats vecī. Cik tu vecis tad? Mēs ka vien... Nē, pak vēlna vai sātans. Bija sātans. Nezinu, vai bija vēlna. Tā, divi punkti, mums jāsadala tā, 0,5, 1, starp 4 un 5, nē, tas ir tā, 2 punkti, cik šī mēs jau neredzu, 1 punkts mums iet šeit, 1 punkts, 2 punkti, trīs punkti, starp 4 un 5 un 5 punkti. Vēlnam 9% sātām bija vairāk. Ok, pirms 20 gadiem ar savu draugu, tad varbūt es jau teicu. Jā. Ā, nu pirms 20 gadiem, man, tad cik tas bija? Tas bija 98. 98. Toču vairs nebija vēlnas sātāns. Mēs jau gāju skolā un dzēru alu. Tad bija Rīgai 800 aliņš. Kā tagad atceros, alus sētā zelta bija 60 centi. Prāņas centi ar santīmi. Un Rīgai 800, man liekas, bija 80 santīmi. Bāda, bet tas Rīgai 800 bija baigaršīgais. Tātad optimlīnī. Zaudējām. Valters. Es nezinu, ko ar tādu alu var darīt, bet dzert viņu nevajag. Tip top! Sveiciens veikalam Lacis, jūs garšīgi valutā esat. Nenormāli. Oh, cik viņš garšīgi. Oh, božestvena. Nā, bet fuck it, 0,5 neskaidās cēsis, jūs arī. God forbid kādam dzert to sūdu. Cilvēki patiešām saņemties. Ir labāks alus. Ir arī garšīgāks alus. Tas nav alus. Nu labi, spainis var atpūsties. Mums viņš grīzīt pilns ir pilnīgi. Skaties. Kur jums esat? Jam. Skaties, cik garšīga poila. Tad viņš izlīs uz galvu. Uz galvu mums nevajag izliet. Tad tāds mērā mums nobeidzās šis tests. Punkts esam salījuši. Grimbergers. Vai kā viņi sauc? Nē, Grimbergers. Tievs pasaka, tā sajauk. Grumbergers. Grumbergers 1 punkts. Līdz 1 punkts. Līvu 2 punkti. Holsteins 2 punkti. Holands 3 punkti. Rubens. Dēļ tā, ka viņam garšies apmaujīgi kā 4 starp 5 punkti. Un Kalnot 5, jo overall dzērams alus ar salīdzinoši normālu alkoholu procentālās daudzumu.
Tas arī viss. Mūsu nelielais sociālais eksperiments. Sociālais eksperiments? Nu, noteikti nav sociālais eksperiments. Mūsu nelielais eksperiments ir noslēdzies. Uzvarētāji ir noskaidroti. Tagad jūs zināsiet, tad, kad kapeika makā pavisam. Sūdīgi ir, kuru poilu var ņemt. Tā kā tas bija jums vērtīgi. Iedodiet laiku.